Sveicināti skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim. Atklāta Valmieras Gaujas krasta vidusskolas attīstības centra jaunā sporta zāle. Valmieras ģimnāzijā skatāma izstāde ar sauli karogā, ko kopā ar dombiedriem radīja zemesargs Jānis Bahmans. Turpinām arī iepazīt ar uzņēmējiem, kuri saņēmuši preču zīmi radīts Valmieras novadā. Viesosimies pie Santas Āres, bet Rūjienā ir kāds īpašs pagalms, kas tagad kopīgi talkojot pārto par satikšanās vietu. Līdz šim sporta stundas Valmieras Gaujas krasta vidusskolā norisinājās vingrošanas zālē, kur vieta aktivitātēm bija ierobežota. Taču pēc 6 gadu darba uzcelta un svinīgā ceremonijā atklāta jaunā sporta zāle, bet par to visu plašāk jau turpinājumā. Direktore gatava? Griešam! Līdz ar olimpiskās dienas norisēm Valmieras Gaujas krasta vidusskolas skolēni priecājās par jauno sporta zāli. Šī zāle man ļoti patīk, ļoti forša, var basketbolu paspēlēt. Otrdienās man sports, ceturtdien 1 stunda. Un, ļoti labi patīk. Laba ir. Man patīk ritīgi spēlēt sporta veidus, badmintonu, basketbolu. Kādas sporta veidus jūs spēlējat? Visādas. Basketbolu, badmintonu, volejbolu. Un tad kopā ar draugiem varēsiet izmantot tagad plašās telpas? Jā. Jā. Jaunās sporta zāles telpa interjers ir gaišs un mājīgs. Skolas direktors stāsta, šāds telpu iekārtojums tika veidots apzināti. Jo mēs gribējām skolu, kas ir mājīga, gaiša, dabīga, lai sajūta it īpaši tiem bērniem, kuri paliek šeit visu nedēļu pa nakti, ir sajūta kā mājās. Nevis kā institūcijā, kurā viņiem ir jāmācās un jādzīvot, bet lai ir šī mājas sajūta un mājīgums. Un koks, protams, ir tas, kurš to iedod. Tik piesaistīts interjērists, kurš arī to pasākumu paveic tā, kā viņš tagad izskatā. Būvniecības procesai sākās pirms 1,5 gada. Būvuzņēmuma CIA Ekers pārstāvs stāsta, sporta zāle bija plānots pabeigt ātrāk, taču to ierobežoja sarežģītais materiāla piegādes process. Bet šobrīd zāle ir pieejama visiem skolēniem ar īpašām vajadzībām. Skolēniem pieejama sporta zāle, ir pieejamas ģērbtuves, ir pieejamas tualetes ar īpašām vajadzībām, tad ir pacēlājs, kas savieno 1. un 2. stāvu. Tas īpašais mūsu zālē ir akustiskie risinājumi. Var redzēt, ka gan sienas, gan kriesti ir noklāti ar fibrolīta plāksnēm. Tās ir akustiskās plāksnes, kas veido ļoti labu akustiku. Un tas mūsu skolai ir īpaši svarīgi, jo bērniem ir speciālām vajadzībām, jeb arī autiska spektra traucējumiem viņi ir ļoti jūtīgi uz skaņu. Lai arī sporta zāles projektēšanai sākās pirms 6 gadiem, skolas direktora stāsta sapnis par to ir bijis daudz senāk. Viņa stāsta, gandrījums ir nevien par sporta zāli, bet līdz ar tās būvniecību ir labi iekārtot arī pārējā skolas teritorija. Ja līdz šim tie nebija bruģēti celiņi, tad šobrīd tie bruģēti celiņi, tā ir video novērošana. Tie ir soliņi, tas ir, skolēniem ir savs rotaļu laukums. Un visnotaļ, mums dzīve ir palikusi labāka, gaišāka, modernāka. Un vēl kas būtiski, kas mums kā speciālajai skolai ir būtiski, tas, ka ir izbūvēts arī pacēlājs. Un visā tajā teritorijā, kur skāra būvniecība, ir nodrošināta vides piekļūstamība. Sporta zāle skolēniem ir pieejama nevien sporta stundu nodarbībām un treniņiem. Tā ir arī vieta, kur skolēniem aktīvi pavadīt savu brīvo laiku. Tāpat tajā ir norisinājušās jau arī pirmās sacensības. Valsts svētkos atkal pacelsim savu sarkanbaltu sarkano karogu. Bet vai zinām, ka 1916. Gadā pirms vēl Latvijas valsts izveides sarkanbaltu sarkano karogu uzšuja Valmierā, kas tad vēlāk ir prototips Latvijas valsts karogam. Šobrīd karoga vēsturei ir veltīta izstāde, kas skatāma Valmieras valsts ģimnāzijā.
Izstādes ar Saule karoga autors ir Cēsu 27. Kairnieku bataljona veterāna apvienības priekšnieks Jānis Bahmanis. Viņu savulaik ieinteresēja pirmā nacionālā karoga tapšana un arī Saules simbolika karogos un emblēmās. Saule ir mūsu senlatviešu simbols, senlatviešu, jo mēs svinam, mēs teiksim, nu, pielūdzam Sauli, svinējam, teiksim, Saules svētkus Līgo. Zīmīgi, ka pirmais nacionālais karogs top Valmierā un tā metu autors ir skolotājs un publicists Jānis Lapiņš. Sarkanbaltsarkanais krāsu lietojums gan rodams jau atskaņu hronikā un Jānis Lapiņš, kurš tobrīd strādā Valmierā, ir viens no aktīvākajiem nacionālo krāsu popularizētājiem. Bez darba skolā Jānis Lapiņš tolaik palīdz arī bēgļiem, ir bēgļu apgādes organizācijā Ziemeļu palīdzība. Bija Krievijas impērija un Jānis Lapiņš tāds kā filozofs, viņš saka, lai latviešiem celtu pašapziņu, jo tajā laikā bija Valmiera pilna bēgļiem, visa Vidzeme, visa Igaunija. Nu, bēgļiem, teiksim, ir apgrūtināta ēšana, gulēšana, un Jānis Lapiņš redzēja to visu. Viņš bija tā kā tāds direktora vietnieks, tā kā priekšnieku vietnieks, baltā zirga pa Valmiera formātu, un brauc apskatīt, kā gust, nu, teiksim, bēgļiem iet. Un tad viņš redzēja to visu postu, kas notiek ar bēgļiem. Un viņš teica, lai celtu latviešos pašapziņu, ir jārada karogs. Un tas 16. Gadā viņš ar audzēku Mariannu uzsuva. Kā apliecinājums augošajai latviešu pašapziņai sarkanbalts sarkanais karogs 1917. Gada martā plīvo virs Valmieras latviešu biedrības nama Vidzemes zemes sapulces laikā un arī 1. Maijā Valmieras ielās. Mājas ir pušķotas ar karogiem, tā ir tā iela. Praktiski, kad aiziet lejā uz tiltu, teiksim, ja, nu, praktiski kvartāli vairs nav, ja skatās, teiksim, ja, viņš bija viss otrā pasaules karā izpostīts, bet tā ir tā iela, nu, galvenā iela, teiksim, ja, tur ir tiesas nams tālāk, teiksim, tieši turī, un aiziet ceļš lejā uz tiltu un pāri Gaujai. 17. Gada 1. Maisa. Visi priecājās, nu, priecājās līdz septembrim. Tad bija Vācu uzbrukums. Jānis Bahmanis, darbojoties zemessardzē savu zināšanas licis lietā, lai taptu zemessardzes 27. Kairnieku bataljonu karogs un krūšu zīme. Bet, lai saglabātu pirmā karoga meta autora piemiņu, Jānis Bahmanis kopā ar domubiedriem viņa dzimtajā pusē Veselavā izveidojuši piemiņas vietu. Vieta, kur viņš ir dzimis, Priekuļu novada, ne, tagad ir Cēsu novada, Veselavas Pintuļos, mēs, teiksim, ar pašvaldības palīdzību izveidojam šo vietu. Tagadējie saimnieki atvēlēja karoga vietu, teiksim, jā, un arī informatīvo plāksni. Tā kā tā karoga vieta ir, un mēs katru gadu, divreiz gadā, tas ir 25. Jūnijā dzimšanas dienā, un 11. novembrī viņa miršanas dienā pieminam Jānu Lapiņu. Jānis Bahmanis arī atzīst, ka šīs izstādes izveide viņam ir arī personīgi svarīga. Tā ir personīgā izstāde un daži varoņi, kas ir saistībā ar manu bērnu vecvectēvu, teiksim, jā, Kārli Rauziņu. Šīs ajuru krustu Kārlis Rauziņš. Nu, kā es varētu nestāstīt, nerunāt, sēdēt istabā un nevienu nerādīt man. Zemesardze veidojās, ja, un viss tas, nu, bija tas, ko stāstīt. Un lai tagad mani bērni, kas attiecīgi, ja, vecākais dēls ir virsnieks, gaisa spēka virsnieks, strādā apvienotā štābā, un attiecīgi viņam arī nodot, teiksim, ja, mantojumā, lai viņš varētu stāstīt bērniem un mazbērniem. Jo tie ir mūsu varoji. Cik mums iznāk? Mums iznāk 800 gadu gan arī, ka mēs esam kaut kādā svešā jūgā un tikai 50 gadu rusiņu, tā kā mēs brīvi būtu. Kas ir 50 gadu priekš nācijas? Brīviem būtu, teiksim, ja? Nu, tas ir, tāpēc šitais tilts no senatnes, teiksim, ja tur parādīts senatne, tilts garais, tā kā ilgais ceļš kāpās. Nu, mēs esam panākuši pirms 20 gadiem, kad esam NATO, Eiropas Savienībā, un attiecīgi tagad mēs, tā ir tā bagātība. Tas, tā kā, teiksim, Jānis Lapiņš teica, kaut mēs varētu sakrāt tik daudz naudas, ka nopirktu no krieviem vienu apriņu, ko sauk pa tēvī, nu, mums ir vairāk apriņas. Un mums ir vairāk, un tas jānosargā. Bet ekspozīcija ar Sauli karogā Valmieras valsts gimnāzijā būs skatām līdz 15. maijam. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un dosimies ciemos pie mūsdienu virtuļu radītājs Santa Sāris, kā arī uzzināsim, ko rujienieši iecerējuši kādā pilsētas pagalmā.
Santa Āre ir uzņēmuma mūsdienu virtuves radītāja, un pavisam nesen viņa saņēma preču zīmi radīts Valmieras novadā. Dosimies ciemos, lai uzzinātu viņas uzņēmējas stāstu un kāda ir viņas patriotisma garša. Santa Āre agrāk strādāja par viesmīlu, taču pandēmija ievērojami ietekmēja viesmīlības nozari. Šajā laikā viņa izveidoja savu zīmolu mūsdienu virtuves un izkāpa no savas komforta zonas, lai domātu plašāk par iespējām radīt ko unikālu un Latvijā nepieejamu. Un tad radās ideja par virtuļiem. Protams, tie bija no sākuma necili, bet pirmie virtuļi manai ģimenei ļoti, ļoti garšoja. Kaut gan tie bija eļā cepti, bet es gribēju šo versiju nedaudz veselīgāku, kas ir cepeškrāsnī cepta ar samazinātu cukuru, ar to, ka netiek viņi vārīt eļā, bet viņi tiek ražoti cepeškrāsnī cepot ar mazāk cukuru, mazāk eļas, līdz ar to tad viņi būs veselīgāki, izņemot, protams, viss, kas nāk virsū virs šīta virtulīša, tātad šīta šokolāda. Un tad, nu, lēnām tapa, viena recepta uz otras recepta, un tad beigās es sapratu, ka pēc gan, lai tā nebūtu man nodarbošanās. Iedvesmojoties no citiem cilvēkiem, kas kaut ko līdzīgu veic ārzemēs, Santa Āre izveidoja virtuļus, kas atšķirs no ierastajiem, personalizējot tos, lai tie būtu interesanti īpaši bērniem. Un tad tu skatījies idejas, tad tu sāki domāt, tad kāds tev paprasa miniju, tad tu sāci domāt, kā lai tu viņu izveido, un tā lēnām palēnām tev bija jādomā, kā šīs visas lietas salikt kopā, lai veidotos, kas interesants tieši bērniem. Un tad es tieši vēlējos strādāt uz bērnu auditoriju, jo bērnu auditorija, teiksim atklāt, ir vispateicīgākā. Jo bērniem garšo viss, kas ir maziņš, viss, kas ir sāls ar konču, un kas nav ļoti liels, jo ne visiem garšo sava veida kūkas vai kas tāds. Šis ir jau ceturtais darbības gads, un šajā laikā sortiments ir ievērojami paplašinājies. Es esmu nonākusi pie tā, kad ir tematiski virtuļi gan valsts svētkiem, gan Helovīniem, gan dažādām svētku dienām. Tu saproti, ka jāpaudzē tas sortiments, lai visiem patiktu, un es vēlos paturēt to unikalitāti, kad kūkas es dekorēju ar virtuļiem, lai pieaugušie var ēst savu kūku un bērni var ēst savus virtuļus. Pirms neilga laika mūsdienu virtuļus radītāji ieguva preču zīmi radīts Valmieras novadā. Radīts Valmieras novadā zīmes ieguva ar ļoti lielu lepnumu un godu, jo man liekas, ka es esmu lepna par to, ko es radu, un ja vēl šis notiek Valmierā, tad es vēlos popularizēt to, ka Valmierā šīs lietas top, un jā, mēs esam ar to unikāli. Un tamdēļ es esmu ļoti, ļoti priecīga, ka es uzdrīkstējos, uzrakstīju, nenobijos, un man likās, jā, tā ir tā lieta, ka tas ir mans lepnums un gods, ka es dzīvoju šeit. 4. maijs ir nozīmīga diena ikvienam latvietim, tostarp Santai Ārei, kas lepojas ar savu pilsētu un valsti. Viņas patriotisms, ģimene un spēks ir tie, kas viņu virza tālāk, kā arī klientu labie vārdi, kas viņu iedrošina. Es arī ļoti cenšos motivēt citus cilvēkus un teikt, ja man tas izdevās no šitādas kriksīša, no eļainiem virtulīšiem šo te brīnumu uzburt, tad arī tev izdosies savu uzņēmumu pilnveidot, attīstīt tikai vienkārši nebaidies un dari. Un jā, Latvija, nu man liekas, ka mēs varam būt lepni, ka mums tāda zeme ir, un man liekas, mums ir jābūt pateicīgam gan par šodienu, gan par rītdienu, gan par visu, jā. Lai svētku galda būtu, kas salds, Santa Āre dalās ar savu īpašo svētku gardumu, rudzmaizi medū, izmantojot Valmieras novadā ražoto produkciju. Kā šis stāsts sākās? Tad, kad es mācījos otrajā kursā skolas laikā, tad es strādāju brīnišķīgā kafejnīcā Rāts Vārti, un Rāts Vārtos bija šī recepta, kuru šobrīd arī es tik pa laikam lieku galdā svētkos. Sakarsētā panā pievieno medu un uzsild, lai rudzmaizi varētu tajā karamelizēties. Es maizīti griežu tristūrīšos vārdu droši, kā jums lapatīk. Un jā, tā kā šis ir tāds ļoti gardums. Ja akurāt negribas vairs gatavot rupmaizes kārtojumu, tad man šķiet, ka šī ir brīnišķīga alternatīva, kā rupmaizīti izmantot nedaudz savādāk. Lai medus kārtīgi sakarst, un tad liksim rupmaizīti. Rupmaizīti droši drīkst jebkādu,
bet tā kā es esmu diezgan patriotiski, tad es noteikti cenšos izmantot to, kas ir radīts Valmierā. Šis saldais ēdiens ir garšīgs, ka to pasniedz, kad maizīte ir silta. Tā kā droši baudīt to var ar saldējumu kādu mērcīti vai vienkārši, kāpēc gan, lai tā nebūtu alternatīva ķiploku maizītēm. Apgriezīsim viņu uz otru pusīti, lai tā būtu kraukšķīga un medaiņa no abām pusēm. Pasniegsim to ar saldējumu vasarā salasītām zemenēm. Un tas ir brīnišķīgs deserts valsts svētkos. Šo varētu nosaukt par Valmieras novada saldumu garšu. Vai top? Lai skaisti un gaišām domām, labiem darbiem jums šie svēki. Jau esam stāstījuši, ka Rūjiena ir ieguvusi titulu Baltijas jūras reģiona kultūras pērle 2024. Un šī titula aktivitātes pamatā ir, lai stiprinātu un saliedētu vietējo kopienu. Viena no pirmajām aktivitātēm bija kopīga talka, lai pilsētas centrā izveidotu satikšanās, koncertu un izstāžu vietu. Šī vieta Rūjienā Rīgas iela 8, ko iekļauj senā apbūve, tiek dēvēta dažādi. Kādreiz to sauca par Mejera māju, vēlāk par Ārīša sētu. Kā šo pagalmu dēvēt mūsdienās par to līdz 3. maijam, ik viens varēja nobalsot pilsētas bibliotēkā, bet katrā ziņā rūjieniešiem šis pagalms ir īpašs. Šis trīs stūrs būtiski ir viens no Rūjienas vēstures stūriem vai pamatstūriem, es teiktu tā, jo tā ir koka apbūve, kas ir ļoti svarīga pašvaldībai. Nu, un ir bijuši laiki, kad, protams, šeit ir bijusi aktīva dzīve, dažādas paudzes, dažādi cilvēki, dažādas iestādes, pirmais veikals Rūjienā, privātais bija šīs telpās, vai vienā no telpām, un savukārt bija brīdis, kad gribēja visu šo novākt un celt šeit lielu veikalu. Nu, un tad pašvaldība izrādīja iniciatīvu, ka šī tomēr koka apbūve ir jāsaglabā, un atpirkt no privātajiem šo īpašumu. Šim pagalmam ir vēl kāds nosaukums, kas radies ne bez iemesla. Rūjienā un apkārtnē to pazīst ar Rīgas ielas 8 amatnieku sētas trīsstūrīti. Un šeit mēs gribam pievērst uzmanību tam, ka mēs jau 10 gadus cīnāmies par to, lai Rūjienas amatniekiem, aražotājiem būtu savu vietu, lai mēs varētu saglabāt savu kultūrvēsturisko mantojumu. Un tad šajā reizē, kad ir šis te kultūras pērles status Rūjienē piešķirts, mēs atkal gribam pievērst uzmanību, lai arī visi citi domās palīdzētu mums, lai mēs šo ideju spētu īstenot un pēc nedaudz gadiem būtu Rūjienas kultūra vēstures saglabāšanas centrs. Koka apbūve gan pašlaik ir ļoti bēdīgā stāvoklī un skaidrs, ka te vajadzēs vērienīgus ieguldījumus, lai taptu šis amatnieku centrs. Bet Rūjienā šo ieceru negrasās atmest. Ir bijušas divas darba grupas, kur ir piedalījušies arī Valmieras pārstāvji no kultūras pārvaldes, no attīstības pārvaldes, no uzņēmējiem. Un esam šeit izstaigājuši, apskatījuši, bijām arī viesos pie Igauņiem uz Mulgī centru, apskatījāmies, kā tur darbojās viss. Tagad tiek meklēti projekti, kurus varētu piesaistīt, lai mēs varētu šo savu ideju realizēt. Viss ir labi, ka tev ir plāns, ja tev ir lieta un tu nezini, ko ar to darīt, tad ir slikti. Šinī gadījumā patreiz varbūt nav šie finansējumi un iespējas, bet tiklīdz parādīsies kādu no projekta iniciatīvām, kur šādas lietas var realizēt, tad arī, protams, izmantosim. Bet tagad pagalms kalpos kā satikšanās un dažādu norišu vietu rūjieniešiem, un tāds jau ir arī Rūjienai piešķirtā titula Baltijas jūras reģiona kultūras pērle 2024 mērķis – vienot vietējo kopienu. Viens no projekta tādiem mērķiem ir, ka kopā tuvināt gan seniorus, gan jauniešus, gan nu, visu paaudžu pārstāvjus. Un tagad ir doma, ka šeit varētu jaunieši kādus pasākumus organizēt. Protams, būs izstāde, kuru organizē Līga Siliņa. Viņa ir savākusi fotogrāfijas, viņi ir apzinājusi agrākos iedzīvotājus, apkopojusi viņu stāstus, un šis atkal varētu būt kā tāds
tādu vietu, kur vest turistus un stāstīt par mūsu to mazpilsētu šarmu. Viena no aktivitātēm, ko pretendējot uz kultūras pērles titulu apņēmās rujenieši, bija arī tuvāku un tālāku kaimiņu iepazīšana. Mēs esam bijuši pirmajā ekspedīcijā iepazīt pierobežas iedzīvotājus un uzklausīt viņu stāstus un saprast viņu dzīvi pierobežā. Un šajā ekspedīcijā mēs braucam kopā ar Rujens mediju studiju, studijas jauniešiem, kuri tad uzņem fotofiksācijas ar šiem cilvēkiem, un tad mums ir Anna Pala Gruzdiņa, kas intervē šos vietējos iedzīvotājus, un šo visu rezultātu tad varēs redzēt 23. augustā Unguriņu robežpunktā, kur būs izstāde. Un mājā gaidāms arī citas aktivitātes. Pirmais tāds lielais notikums būs Rujens saldējuma svētku ietvaros, būs šī lielā pērles pasniegšanas ceremonija, kura brauks projekta partneri no Stokholmas un pasniegs Rujenai šo titulu Rujens pērle. Mēs plānojam arī, mēs šobrīd esam viņu nosaukuši par hobiju dienu, bet visticamākais nosaukums mainīsies. Bet mums ir plānota Rujas upes tīrīšanas talka, kur mēs esam tā kā vairāk orientējamies uz vīriešu auditoriju un uz medniekiem un makšķerniekiem. Tad mums ir paredzēta arī viena aktivitāte Rujens tautskolā, kur būs ražas svētki, un tā kā atvērsim arī Rujens tautskolas durvis vaļā, lai var tā kā cilvēki iet un iepazīties. 31. maijā iecerēta arī jauniešu diena, būs arī aktivitātes senioriem. Nu, galvenais jau mērķis ir savest rujeniešus kopā. Un tā rujenas izcelšana starptautiski jau iet paralēli ar šiem visiem notikumiem, jo mums ir ļoti liela komunikācijas pasākumi, un līdz ar to tad tas ir paralēlais. Bet galvenais uzdevums ir savest kopā šos rujeniešus, savest dažādās paaudzes kopā. Titulu Baltijas jūras reģiona pērle Rujena saņems 25. maijā tradicionālajos saldējuma svētkos. No 1. maija Burtniekā sākusies līdaku spinningošanas sezona, kas turpināsies līdz pat ledus uzsalšanai. Sezonu uzsākot, Valmieras novada pašvaldība atgādina, ka makšķerēšana Burtniekā iespējama tikai ar licenci, kā arī līdz 15. jūnijam jāievēro zivju resursu aizsardzības nosacījumi. Licences makšķerēšanai Burtnieka ezerā iespējams iegādāties tikai elektroniski – tīmekļu vietnē Mana Cope. Visu veidu licenču īpašniekiem obligāti jāiesniedz loma pārskats 5 dienu laikā pēc licences derīguma termiņa beigām. Bet 10. maijā koncertzālē Valmiera norisināsies ikgadējais biznesa iedvesmas stāstu fórums Māksla būt uzņēmējam. Šī gada fokus ir cilvēks, svarīgākais uzņēmējdarbības elements. Būs iespēja dzirdēt pieredzes stāstus par uzņēmuma komandas sadarbību, darbinieku labbūtību, investoru un klientu piesaisti, kā arī citiem uzņēmējdarbībā aktuāliem jautājumiem. Priekšplānā izvirzot cilvēku kā vērtību. Pieredzē dalīsies gan pieredzējuši, gan jauni un perspektīvu uzņēmēji. Aktuālā informācija par fórumu pieejama mājaslapā Māksla būt uzņēmējam. Jau tradicionāls Gaujas plosnieku svētkos ir koka skulptūra izāģēšanas konkurss. Tas notiks 18. maijā pie Strenču brīvdabas estrādes. Skatītāji varēs vērot gan skulptūru tapšanas procesu, gan rezultātu. Konkursā aicināti piedalīties kokzāģēšanas entuziasti, koktēlnieki, kokamatnieki, mākslinieki un mācekļi, kuri vēlas radīt paliekošus darbus Strenču plosnieku parka skulptūru papildināšanai, beidojot lielu izmēru koka skulptūras. Konkursa tēma – plosnieku kopiena. Pieteikšanās konkursam līdz 16. maijam. Plašāka informācija Valmieras novada tīmekļu vietnē. Lai radoša un izzinoša nedēļas nogala Valmieras novadā!